Re, viss ēters ir te! Jauno vienotību pārstāvošais Saeimas deputāts Aldis Adamovičs saņēmis kompensāciju par Rīri dzīvoklim, kurā dzīvojis viņa dēls. Tādā veidā 7 mēnešu laikā Adamovičs izkrāpis vairāk nekā 3000 eiro, uzskata prokuratūra. Adamovičs apsūdzībai nepiekrīt, plašāk stāsta Māris Klūga. Ārpus Rīgas dzīvojošie Saeimas deputāti var saņemt kompensācijas gan par transporta izdevumiem, gan īri galvaspilsētā. Jo tālāk no Rīgas deputāts dzīvo, jo lielāka kompensācija. Gada sākumā deputāti kopā kompensācijā saņēma ap 24 000 eiro mēnesī. Taču kopš pandēmijas summa par aptuveni 5 000 eiro mēnesī samazinājusies. Jaunās vienotības deputāts Aldis Adamovičs dzīvo Preiļos, aptuveni 200 km no Rīgas. Tāpēc viņš Saeimai katru mēnesi lūdz kompensēt izdevumus par īri 450 eiro. Savukārt transporta kompensācija Adamovičam svārstījusies no aptuveni 115 eiro līdz vairāk nekā 300 eiro. Korupcijas novēršanas un apkarošanas biroja ieskatā deputāts par nodokļu maksātāju naudu īrētajā dzīvoklī uzturējies pārāk maz. Turklāt izmeklēšanā noskaidrots, ka patiesībā Saeimas apmaksātajā dzīvoklī uzturējies Adamoviča dēls. Savukārt deputāts Rīgā nakšņojas pie otra dēla. Manā ieskatā viņš laika periodā no pagājušā gada oktobra līdz šā gada aprīlim kompensācijas daļēji ir saņēmis nepamatoti un apzināti ir šīs te kompensācijas izkrāpes. Adamovičam inkriminē ne tikai krāpšanu, bet arī dienesta viltojumu mankārīgā nolūkā, jo norēķinos par kompensācijām Adamovičs Saeimai sniedzis nepatiesu informāciju. Saeimai nodarītie zaudējumi ir nedaudz virs 3000 eiro, uzskata prokuratūra. Deputāts atzīst, ka valsts apmaksātajā dzīvoklī iegriezies reti, tomēr apsūdzībai nepiekrīt. Es tiešām arī šobrīd nepiekrītu tam, ka šiem pantiem, ka mantkārīgi vai kaut kādā veidā viltus un viltojot dokumentus, tas ir darīts. Šajos noteikumos Saeimas par kompensācijām, protams, arī nav atrunāts, cik bieži vai cik ilgi vai kādā veidā jāuzturas. Bet vai nav tā, ka šī kompensācija tomēr domāta tieši jums kā ievēlētam Saeimas deputātam, lai jūs varētu dzīvot šajā vietā, kas jums nepieciešama, lai jūs būtu tuvu savai darba vietai? Taču, ja tur dzīvo jūsu dēls, tad vai jūs neredzat šeit nekādu problēmu? Nu, šajā gadījumā es uzskatu, ka es tur iegriezos. Vienalga, man, kā jau teicu, man tur ir mantas, man tur bija televīzors, dators un citas lietas, kādreiz arī paēst. Bet nu, to, ka naktis es pavadīju citā dzīvokli, es nezinu, noteikumos nekas tāds nav atrunāts. Prokuratūra lūdza Saeimai atļauju uzsākt kriminālu vajāšanu. Tam piekritusi Saeimas atbildīgā komisija, taču gala lēmumu deputāti pieņems rīt plenārsēdē. Komisijā deputāti Adamovičam ļaunprātību nepārmēt un atzina, ka noteikumi esot neprecīzi. Apsūdzības celšanai piekritīs arī jaunā vienotība, taču no frakcijas Adamoviču ārā neslēgs un neprasīs viņam nolikt deputāta mandātu. Un mēs varam drusku vēsturē redzēt, ka ir bijuši diezgan vētrājumi procesi pret virkni deputātu, kuri ir īsti, nu, tā nav ne ar ko beigušies. Mēs tiešām tajā brīdī, tikko mēs saņemsim galējos izmeklēšanas rezultātus, tad mēs arī pieņemsim lēmumu. Prokuratūra Adamovičam pārmet arī Saeimas apmaksātās degvielas 83 eiro vērtībā izmantošanu privātām vajadzībām. Adamovičs atzina, ka esot kļūdījies un naudu Saeimai ir atmaksājis. Māris Klūga, Lavs Pēršavīts, Ivo Čepickis, Latvijas televīzija.